Jā, bet ja gadījumā jums ir kādas idejas, kā var risināt daudzas problēmas, kas sasāpējušas ciemos un mazpilsētās, ekonomiski izdevīgi, tad, kas zin, varbūt jūsu ideja ir jāpatentē, lai kāds to nenozog. Kā var aizsargāt savu izgudrojumu, lai svešas personas jūsu ideju neizmantotu, piemēram, peļņas vai slavas gūšanai? Par strīdu sābolu ir kļuvis šis elektriskais ritenis, kuru radījis esot Ruslans, bet tagad publikācijās par tā autoriem un izgudrotājiem uzdodas citi. Pretenzijas ir tādas, ka viņi tur teikuši, ka viņu izgudrojuši un it kā uztaisīja, ja? Bet vienīgais, ko viņi uztaisīja, tas ir uz sāna tā uzlīmē un viss. Viss bija radīts ar manam rokam un manas komandas rokam un pilnīgi no nulis. Ruslans stāsta, ka skūter esot uzbūvējis 2015. Gadā, bet pēc tam uzdāvinājis to savam draugam, kas savukārt skūteri pārdevis tālāk, līdz tas nonācis Edgara rokās. Tāpēc vēršamies pie Edgara, kurš ir gan stāstījis, gan rādījis izgudrojumu un mistiskajā elektriskā riteņa radīšanas stāstā esot iesaistīta vēl kāda persona. Šis te prototips, kas ir redzams, kur mēs runājam par šo, ja, es to esmu kopā ar šo te Adolfu izstrādājis jau, principā, sākot no 15. Gada nogales. Es visu šo laiku periodu, no 15. Gada nogales līdz pat šeit publikācijai 17. Gada sākumā, man nebija ne mazākās nojausmas, kas tad ir Ruslans. Edgars apgalvo, ka ieceres par skūteru tālāku attīstīšanu ar Adolfu nav saskanējušas, un tādēļ elektrisko riteni atpircis un tagad veido citu modeli. Man bija sadarbība ar Adolfu Kraliču. Šis te cilvēks kopā ar mani izstrādāja šo te projektu. Un šī gadījumā sanāk tā, ka nu, mūsu ceļi tā kā šķīrās. Un principā viņi ieguldīja to darbu. Jā, jo, teiksim, mana informācija ir, ka tas ir tā kā viņa darbs, kur es to atpirku par savu naudu. Kā jūs vienojāties? Šī gadījumā mēs vienojāmies ar mutisku vienošanos. Lai noskaidrotu, kā pierādīt, kam patiesībā pieder ideja par konkrētā skūtera modeli, vēršamies patentu valdē. Lai patentētu kaut ko, tad to tiešām nedrīkst izpaust nevienam līdz brīdim, kad ir pieteikts izgudrojuma patentu pieteikums. Nedrīkst izpaust ne zinātniskā konferencē, ne izstādē, ne veikalā, ne manis pēc pirdienas vakarā krogā draugiem. Attiecībā uz dizaina projektu, kas ir uz ārējo izskatu, ir 12 mēnešu labvēlības periods. Kad tad, ja izdomā kādu jaunu ārējo izskatu, tad personai ir iespēja šo ārējo izskatu 12 mēnešu laikā pārbaudīt tirgu. Vai nu patentē, pirms tam nestāstot nevienam, vai arī tātad rēķinies ar to, ka to patiesībā var izmantot jebkurš. Lai Latvijā iegūtu izgudrojuma patentu, ir jāmaksā 210 eiro. Savukārt, lai reģistrētu dizaina paraugu, ir jārēķinās ar 105 eiro samaksu. Ruslans nesot ne patentējis izgudrojumu, ne reģistrējis dizaina paraugu. Tāpēc vēlamies noskaidrot, kā var atrisināt strīdu par šo elektrisko riteni. Iesniegt reģistrācijai dizaina paraugu ir par vēlu, jo ir pagājuši 12 mēnešu labvēlības periods. Iesniegt patentu pieteikumu arī ir par vēlu, jo tur ir patiesībā jāiesniedz tūlīt pirms publiskošanas. Tad patiesībā vienīgā iespēja ir sniegt tiesā prasību par nepatiesu ziņu paušanu. Ja kāds uzdod citas personas radīt izgudrojumu par savu radīt izgudrojumu. Ruslans vēlas panākt publisku atzīšanos, ka konkrētais elektriskais ritenis ir viņa radīts. Ja ne, tad vērsīšoties tiesā.